Ceļotājs un jūras māte. Reiz brauca kuģinieku pa jūru. Viens no kuģiniekiem bija liels koplētājs. Un kā gadījās, kā ne, vēja grūdienas iegāzis koplētāju ar visām koplēm jūrā. Nu vēl, nu mocās, beidzot noslīkst jūras dibinā, kur ierauga kaut ko spožu. Pierāpas tuvāk, varena pils no tīra dzītara un citiem dārgumiem. Nuprāto, vai iet iekšā, vai ne. Te pa pašu brīdi atveras durvis un Daina meita iznāk ar dārgu vainagu galvā sacīdama. Ko baidies? Nāc vien iekšā. Tā ir jūras mātes pils, te tev ļaunums nenotiks. Ieiet iekšā, ak, tu brīnumi, tavi brīnumi, tā visur laistās un mirds, un pati jūras māte tik stalta un varena, ka tīri jāsaprot, kas neparadis to redzēt. Beidzot jūras māte pamanīšim kokas rokā, lai pakoklējot trusku. Labi, pat labi šis taisās arī koklēt, te pietek viena jūras mātes meita un iečukst augst ausī. Nekoklē, nekoklē, puisīt, citādi jūras māte sāks līgot un diet, un tad jūras ūdeņi nemierā iekustināsies, pacelsies pār kāpām un noslīcinās vai visu pasauli. Bet ja māte neatlaistu tevi, tad savelc stīgas tik stīvi, ka uz pirmā grūdiena pārtrūkst. Koklētājs paklausa, savelc stīgas labi stīvas un kā nu būtu sācis, pārtrūkst šīs. Nekā darīt, jāmet prāts pie malas. Vakarā jūras māte dodas pie miera, arī koklētājiem jāiet gulēt jūras mātes meitu istabā. Šīs meitas koklētājiem visai labi patīk, bet viena tā čukstētāja ir īpaša. Bet tā saka, mani sauc par Melnuki, gulēdams negriez muti un acis uz manu pusi, citādi mirsi. Labi, koklētājs arī nedara tā un drīz ir aizmier. No rīta atmodīsies, kas tas? Šis atronas uz Melnukas krasta, zaļā zālē, ar visu savu koku. Thank you.
Reiz senos, senos laikos, varbūt pat tik ļoti senos, kā pagājusi piekdiena, Vinnijs Pūks pavisam viens dzīvoja mežā. Kādu dienu pastaigādamies, viņš iznāca klājumā, kas bija pašā meža vidū, bet pašā klājuma vidū bija liels ozols, un pašā ozola galā kaut kas skaļi dūca. Vinnijs Pūks nosēdās ar koka, saņēma galvu abās ķepās un sāka domā. Pirmā doma bija tāda. Šī dūkšana kaut ko nozīmē. Nevar taču dūkt tāpat vien, vai tas neko nenozīmē. Ja es dzirdu dūkšanu, tad ir kāds, kas dūc, un viņam ir savi iemesli dūkt. Bet es zinu tikai vienu iemeslu. Ja tu dūc, tad tāpēc, ka tu esi bite. Viņš atkal ilgi domāja un teica, cik es zinu, vienīgais iemesls būt par biti ir medusvākšana. Nu, Pūks cēlās kājas un sacīja, un vienīgais iemesls vākt medu ir, lai es to apēdu. Tā nospriedis viņš sāka rāpties kokā. Viņš kāpa un kāpa un kāpa, un kāpdams viņš dziedāja pie sevis medus dziesmiņu. Tu te
mazliet vītīgi. Es arī pat mūs vai citās bitē. Ziniet, lielāk ar tā bitē, tas nav tas trakākais. Zin, kā es arī mījā jāiznāc. Pavisam grūti. Viņam bija cimšanas diena. Un viņam nebija nevienas dāvanas. Un viņš bija pazaudējis savu asti. Un tad viņš dziedāja savu visbērdīgāko ezelīša ijā dziesmi. Tuj, to dzirdēs visu vēl. Thank you.
Paldies! Tu māki arī rakstīt, un es māku arī lasīt. Un tu man prasīt, vai tu māku lasīt, es teicu, jā, es māku lasīt, un tikai, ja Kristofers Robins, man pasaka priekšā, kas jālas. Un tu man atteici, es tev pateikšu priekšā. Tā kā, lūdzu. Ziniet, es arī esmu kūpuši vīnīgi kūks. Man arī ir sava dziesmiņa. Vīnīja kūka dziesmiņa. Un tā dziesmiņa kā saukās? Dūkā dziesmiņa. Kāds ir rokas, kas man dūkā dziesmiņa? Daudzi man! Dziedāsim līdzi visi dūkā dziesmiņa. Kopā, visi kopā, labi? Var piecelties arī kājās mazāk, ja piecījās kājās. Nā, jā, un dziedāsim. Nielik rokas tālos, arī kā piknīs pūkšēm. Nu, tad, un redz, ko jūs dūkā, arī dziedās.